Čau! TBS TV! Šodien mēs filmēsim video, kas ir manā skolas somā. Pirms mēs parādīsim somas un pateiksim, kur mēs to iegādājāmies. Un pēc tam rādīsim mācību priekšmetus, penāļus un jā, viss, kas ir mūsu skolas somā. Un pie reizes mēs arī laika apdzersim tēju. Šādu te. Greenfield Blueberry Forest. Šī manas mīļākā tēja. Viņa ir nežēlīgi garšīga. Tev viņa pagaršoja? Jā. Jā, un šī ir mana Reebok soma. Un šī ir mana soma. Un es šo somu iegādājos Prismā, bet man visticamāk mājā būs jauna soma. Mājā? Zini, tad jau beidz skolu. Zini. Es savu skolas somu iegādājos septembrī, tā kā viņas tur vairs nav. Jānī Rozē Spicē. Es to iegādājos aizpagājušo gadu, tāpēc viņa arī vairs nav. Un jā, es sākšu ar maniem 2 penāļiem. Tur 2? Jā. Šeit es lieku savus flomāsterus un krāsainos zīmuļus. Un šeit es lieku tā kā visas pildspalvas, parastos zīmuļus, lineāls un šķērs un zīmes. Man ir viens penāls, šāds te Milāna penāls. Es viņu iegādājos arī Jānī Rozē, bet citā Jānī Rozē. Man ir point. Jā. Un šitam es nezinu. Jā, es varbūt sākšu ar angļu valodu. Man ir mapītē. Jā. Es gan sākšu ar dienas grāmatu. Man dienas grāmatu šādu. Tu parādīji viņiem skolu. Un tad padomā salūkīt uz zvaigznes grāmatu. Tad man ir šāda te ar mīlīgu kaķīti sazīmēta angļu valodas kladīte. Man angļu valodas kladīte ir šāda te, kur ir parādīta, man nav jausmas kas. Pilsētas. Kāda Venēcija, kaut kas tam līdzīgs. Es biju Venēcijā. Jā, tā ir Venēcija. Un jā, tāda kladīte. Mums ir šādas te mācību grāmatas. Jā. Family and Friends. Jā, šāda te. Un man ir dzeltene apvākota darba putnīte. Jeb normāli šādi. Jā. Es likšu savus visus tos. Tālāk es rādīšu jums manu matemātiku. Viņa ir the best vienkārši. Viņa izskatās šādi. Matemātika 4. klasē. Šāda te puisīti lai viņa. Man ir šāda te kladīte ar zebriņu. Jūs varat iegādāties arī šādas vairākas. Es gribam maps. Un tad man ir šāda te mājas darba būtnīca. Ar visādiem uzrakstiem Bang vai TF, OMG. Jā. Man vienmēr stāv rezerves klādes un būtnīcas. Man rezervē ir šāda te matemātikai būtnīciņa ar kaķi. Protams, reiz reiķins aizmukurā. Es tikai tās pērku reiz reiķins aizmukurā. Tad man ir rūtiņu ar kēdām klādēm. Un tad man ir šāda skaista līnija klāde. Šīs abas divas var nopērkt Jānī Rozē un vispār gandrīz viss man ir. Un šo te jūs varējāt iegādāties internetu veikalā un arī ir tāds parasts veikals Rimpex. Un tad mums ir šāda te latviešu valoda, var redzēt cauri. Šāda te oranža, tā ir zīle. Valodas un gudrību grāmata, kur man ir šāda te latviešu valodas būtnīca, kur neskapēc aizmugurē ir reizrēķins. Tā kā šodien mums tā kā ir citās dienās gan sociālās zinības, gan mūzikas, man liekas, kāpēc ir viņas. Dīvaini. Man ir šāda te sociālajās zinībās ar Anglijas karogu un šāda te mūzikā parasta. Man ir šāda te informātika
informātikas klasa. Man sociālajā zinībās ir tāda puķīta rozā. Viņa ir smuka. Un tad vēl, kas pēdējais paliek man, tā ir lasīšanas grāmata, kura ir... Es aizmirsu. Viela tā gaiši. Arī zīle. 4. klasē grāmata lasīšanai un domāšanai. Man vienmēr ir mape ar lapām. Ja nu man kaut kas nav un man kaut kas ir jāpieraksta, vai arī stundās, ja piemēram kāds pasaka, iedod papīru. Tad man parasti ir tāds teikt, jā, es tev iedošu. Man jau viņa ir sabojājusies, jo es griezu virs viņas. Un tad vēl manā skolsomā ir šāds te mans. Un tad vēl man ir 2 rezerves cimdi. 2. Elsiši kādi. 2 rezerves cimdi, un pārējie paliek slapji. Tas drīzāk darētu ziemā. Tad vēl tā kā man ir iesnas, vairs īpaši nav, tad man ir All-in-H. Un, ja ir sausas lūpas, tad man ir Eucerīna un lūpu balzāms. Viņš smird. Smaržo. Jā. Tad man latviešu valodai ir šāda te ar puķīti mīlīgi. Viņam tik mīlīgi, oh my gosh! Es jau parādīju. Tu jau parādīji. Tad man šāda ir literatūrā, jeb lasīšanā, kā Krista saka. Un tad man ir informātikas klāda ar garšīgu kūciņu. Gribas viņu apēst. Tā man ir, bez kura mēs vienkārši, es pilnīgi nespētu dzīvot tagad, jo, ja ir YouTube, tā ir YouTube kladīt, ja manā gadījumā burtnīciņa. Jā, mēs to dalām uz pusēm, viena diena ir pie manīm, un šeit mēs rakstām, ko mēs filmēsim februārī, martā, aprīlī, maijā, jūnijā. Mums ir līdz septembrim, nākamajam. Bet nākamgad es jums brīdinu, mums būs mazāk video, tāpēc, ka... Varbūt mazāk. Mēs vairs tik bieži nesatiksimies, bet tikai varbūt, jo varbūt viņa ies uz citu skolu, un tāpēc mēs vairs nesatiksimies, varbūt. Tas ir varbūt. Man mamma liek. Un tad varbūt mēs vairs nesatiksimies, un tad mūsu kanālam ir cauri, jo es bez viņas nevaru, un viņa bez manis arī nevar. Tu vari ievietot video. Es varu tā kā vēl iebūt tāds sevišķi. Un te man ir matemātikas putnīciņa ar šādu tīģeri reāli tik skaista. Tad man ir visas tās pašas grāmatas kā Kristai. Tikai man nav šodien līdzi dabazinība un mūzika. Jo, šodien nebija, tāpēc viņa parādīs kaut ko. Un arī man matemātikai šāda te kladīta ar riteņiem. Pagaidiet. Mums ir šāda te dabazinība 4. klasē, ja mēs ejam 4. klasē. Drīz būs 5. Es briesmīgi negribu 5. klasi, jo tad mums būs jā. Te man ir šāda. Sazīmēs. Un te man ir šāda te mūzikai. Ja. Krisē arī tāda ir. Ja. Un tas laikam arī viss. Es jums brīdinu, kad pienāks 5. marts, jūs droši, ja jūs varat ierakstīt Google Akvalande un uzzināt, kur tā atrodas. Un jūs droši varat uz to atnākt, jo līdz 13 gadiem ir 5 eiro un vēlāk jau sākas 8 eiro. Un kad ir pieaudzis cilvēks, tad sākas jau 10 eiro. Tāpēc, jā, ierakstiet Google Akvalandu, jūs atradīsiet, kur viņa atrodas. Un atnāciet 5. martā, un tur mēs arī tiksimies. Tas būs tā kā mūsu mazais meetups, bet mēs svinēsim mana dzimšanas diena, jo man paliks 11. 18. martā, bet mēs svinēsim 5. jo tad man ieskaita naudu 34 eiro. Man nav 11 cilvēkiem būs dāvāts. Manīm. Tad kā jā. Un, ja jūs gribat mūs satikt vai arī mums ir pārāk maz
sakotāji. Jā, mums ir pārāk maz sakotāji, tāpēc jūs varat mūsu kanālu izstāstīt saviem draugiem, savām paziņām, saviem klases biedriem. Visiem, pilnīgi visiem, kurus jūs pazīstat. Jūs pat varat mammai vai tētim stāstīt, bet... Vai viņi stāsta saviem draugiem un viņa draugi stāsta saviem bērniem. Jā. Un tas būtu ļoti jauki, ja jūs nospietu like, kā arī subscribe. Un abonējiet mūsu kanālu. Jā, un atcerieties 5. marts. 2016. 5. marts. 2016. gads. 5. marts. Tas būs mūsu meetups. Meetups, ja kāds atnāks, mēs būs, un tad nestāviet maliņā, nekautrējieties, jo es nepazīšu tos, kuri ir atnākuši manis dēļ vai viņas dēļ, lai es mūs atliku, tāpēc, jā, nāciet klāt un runājiet ar mums. Mēs uztaisīsim selfie ar jums. Ok, tad labi. Tas būs arī viss, un rakstiet komentāros. Jā, labi, tad šis laikam ir viss mūsu video, un atā!